Pēc Daugavpils novada uzņēmēju aptaujas pašvaldība nolēma atbalstīt topošos speciālistus, kas ir nepieciešami novada uzņēmumos. Programma tiks realizēta caur pašvaldības stipendiju fondu. Šāda veida stipendija var pieteikties studējošais, kurš kādā no minētām profesijām uzsāk vai arī turpina studijas. Kopumā šogad tiek atbalstītas trīs dažādas specialitātes. Viena no tām ir veselības aprūpe ar iegūstamo kvalifikāciju radiologa asistents. Radiologa asistents ir ārstniecības persona, kura veic radiologiskās procedūras vai diagnostiskās radioloģijas izmeklējumus, nodrošinot radiācijas aizsardzību un drošību, starojumu devas optimizāciju, kā arī pacienta aprūpi diagnostiskajā radioloģijā, nukleārajā diagnostikā un staru terapijā veselības aprūpas iestādēs. Radiologa asistenta profesija ir ļoti vajadzīga, bez tiem ārstniecības iestādes nevar iztikt. Šajā specialitātē stipendiju var pieteikties viens topošais speciālists, kurš ir vismaz pirmā kursa students. Sija Grīvas poliklīnika labprāt gaida pie sevis topošos radiologu asistentus. Kā galvenās priekšrocības darbam šeit var minēt saliedētu un draudzīgu kolektīvu, kā arī tuvo atrašanos Daugavpils pilsētas centram. Grīvas poliklīnika piedāvā labus darba apstākļus un vidējo nozares algu valstī. Poliklīnikā kopumā jaunie speciālisti ir nepieciešami, cik liela nepieciešamība? Visās nozarēs ir nepieciešami, jo mūsu vidējais vecums ir pārpa 50 gadi medicīnas darbiniekiem, gan ārstiem, gan māsām, gan laboratorijā. Un jaunās meitenes mums laikam ir kā tas 2-3 tikai, visi pārējie ir iepriekšējā paudze. Tad ir laikam paudzēm drusciņ jāmainās. Jaunajiem ir cita domāšana, ir cits skats gan uz dzīvi, gan uz darbu. Grīvas poliklīnikas speciālisti piebilst, ka ar laiku tehnoloģijas ir krietni attīstījušās un ļauj ietaupīt laiku. Kādreiz, lai iegūtu attēlu, bija nepieciešams spēt rīkoties ar iekārtu, pielāgoto konkrētam pacientam, kā arī izmeklējumam. Agrāk iegūtais attēls bija jānes uz laboratoriju attīstīt, kas bija ļoti laikietilpīgs process. Mūsdienās attēls tiek iegūts asumirklī digitāli. Viss attēla tapšanas process notiek tīrībā un kārtībā. Informācija ir atrodama datoros digitālā veidā. Radiologa asistenta darbs ir kļuvis daudz patīkamāks no darba organizācijas viedokļa, jo tas ir tīrs un akurāts. Studējošiem, kas izvēlēsies studēt vai jau pat labam to dara dotajā specialitātē, tiks maksāta stipendija atkarībā no mācību kursa. Pirmā kursa studējošiem tiks maksāts 150 eiro mēnesī, otrā un trešā kursa studējošiem 200 eiro mēnesī, ceturtā un augstāko kursu, kā arī magistra studiju programmā studējošiem 250 eiro mēnesī. Studējošais stipendiju varēs saņemt visu studiju laiku bez pārtraukuma. Pastāv arī tā saucamā vienreizējā stipendija 2000 eiro apmērā, kas tiks izmaksāta pēdējo kursu studentiem. Vienreizējā stipendija var pieteikties speciālists no jebkura Latvijas reģiona. Pārējiem studējošiem dzīvesvietai ir jābūt deklarētai Daugavpils novada pašvaldībā vai arī jābūt Daugavpils novada vidusskolas absolventam, neatkarīgi no deklarētās dzīvesvietas. Studējošiem jābūt ar sekmju vidēju atzīmi ne zemāku par 6 ballēm. Pēc augstskolas absolvēšanas Pat labi norisinās stipendiju pieteikšanās konkurss. Aktuāls jautājums topošiem speciālistiem, kad viņi sāks darba attiecības ar darba devējiem, būs arī dzīvokļa jautājums. Vai pašvaldība var kaut ko šajā jomā piedāvāt? Daugavpils novada pašvaldības stipendijātiem līdz ar darba uzsākšanu attiecīgajā specialitātē nepieciešamības gadījumā var piedāvāt izīrēt pašvaldības dzīvokļus, lai pretendētu uz pašvaldības dzīvojamo telpu. Stipendijātam ir jāiesniedz iesniegums ar lūgumu piešķirt dzīvojamo telpu, darba devēja motivācijas vēstule un darba līgums. Un tad arī nepieciešamības gadījumā tiek piemeklēt dzīvoklis pēc iespējas tuvāk darba vietai, vai arī pats stipendijāts var norādīt vietu, kurā viņš vēlas izīrēt pašvaldības dzīvokli. Informāciju par to, kādi dokumenti ir jāiesniedz komisijai, lai pieteikties stipendijai, meklējiet Daugavpils novada pašvaldības saitē Daugavpils novads.lv sadaļā jaunatnī.